Jaunais gads iesācies ar plašu Latvijas cilvēku atbalstu Ukrainas tautai. Uz fronti dodas kārtējā humanās palīdzības krava un jau 999. Twitter konvoja automašīna. Pēc ugunsgrēka Pārdaugavā, kā dēļ nācās pamest mājas, ģimene neizpratnē par pašvaldības piedāvātajiem dzīvokļiem kā pagaidu mītnēm. Aizvedu mūs. Tur tā istabiņa, piedodiet, 5x5. Tur pat saiet nevarēja normāli. Tur dzērāja vienā istabā, tur dzēra, tur pat koridori. Kādos apstākļos pēc uguns nelēmes dzīvo nama iemītnieki un kādu palīdzību sniegusi un turpmāk arī sniegs pašvaldība? Skatieties raidījumā bez stabu, mēs jums parādīsim. The hell are you? Jauns spriedzes seriāls Stabilizatore. Otrdienās bez 15.10. TV3. Veikalos Maksimā lielā X pārdošana. Pomelo 99 centi kilogramā. Piespiena sieriņš Magija. Divi veidi, 3,45 gramu iepakojumi par 1 eiro. Un gāzētais dzēriens Coca-Cola vai Fanta. Trīs veidi, 4,330 ml kārdenes par 2 eiro. Maksimā, lai nekā netrūktu. Vai tev ir vismaz pirmā līmeņa profesionālā augstākā izglītība tiesību zinātņu, civilās un militārās aizsardzības vai humanitāro zinātņu jomā? Tad tieši tu mums esi vajadzīgs. Mēs tev piedāvājam atbildīgu un interesantu darbu Rīgā, Ventspilī, Liepājā, Daugavpilī un citās Latvijas pilsētās. Stabilu atalgojumu, apmācības un sociālās garantijas. Iespēju piedalīties Eiropas robežu un krasta apsardzes kopējās operācijās, kā arī profesionālo izaugsmi un attīstības iespējas. Piesakies līdz 23. Janvārim un kļūsti par valsts robežas sardzes virsnieku. Vēlies laimēt 100 eiro? Ienāc savā VIA SMSLV profilā un automātiski tiksi piereģistrēts ikdienas izlozei. Akcijas noteikumus meklē viasms.lv. Elastīgais aizdevums. Atlaižu ziema, veikalos drogas ir klāt. Garņē matu krāsa par puscenu. Sensodaina zobu pasta ar 40% atlaidi. Lenor veļas mīkstinātājs par 40% lētāks. Iepērcies un izbaudi lieliskas atlaides. Drogas jums līdzās. Esmu atradusi tonālo krēmu, kas perfekti atbilst manai ādai. Trūmač tonālais krēms numur 1 Latvijā un Eiropā. Pirmā precīzā kombinācija nevis ar 4, bet 6 pigmentiem, lai tonis atbilstu ideāli. 99,5% sieviešu atradušas savu toni. Trūmač no L'Oréal Paris. Veikalos drogas L'Oréal Paris precēm atlaides līdz 40% un dāvana. Pasteidzies, kamēr vēl ir ko ņemt. IKEA izpirkšana tikai līdz 15. Janvārim. Veikalā un arī internetā. Tēt, mājas ir super! Pilsētas mājas! Super! Lauku mājas! Super! Ģimenes mājas! Super! Karjerista mājas! Super! Kunga mājas! Super! Lai kādas arī būtu tavas mājas, ar te tavas mājas ir super! Super ātris internets, super izklādējuši televīziju un daudz citu super iespēju! Te mājas ir super! Veikalos Maksimā brīvdienu! Wow! Liec grozā izdevīgos nedēļas nogales piedāvājumus. Ar paldies karti saulespuķu eļļa Ļubim 1 litrs 1,99 centi un pārstrādātās gaļas produkcijai Rēzeknes gaļas kombināts 30% atlaide. Maksimā! Ātri, izdevīgi un krāšņi. Kur ved iespaidīgākie vilcienu maršruti Eiropā. Atklāj un dodies ceļā. Svētdienās bez 15.6. TV3. Vai mākslīgajam intelektam var iemācīt to, ko paši nezinām? Vai roboti aizstās mūs un ko darīs cilvēks? Nākotne ir tuvāk, nekā domājam. Par to jaunā ciklā – kolektīvais saprāts. No 22. Janvāra svētdienās. Bez 10.7. TV3.
pilnīgā bezizejā, kad neviens cits nepalīdzēs. The hell are you? Viņa ir pēdējā cerība. Izlīdzsvarot spēku samēru. You were always good at leveling the plane. Pēdējā cerība uz glābiņu. Kvīna Latifa. I need your freaky ass superpowers. Jaunā spriedze seriālā Stabilizatore. Otrdienās TV3. Kuru sportistu rokās šī gada ceremonijā mirdzēs trīs zvaigžņu balvas? Skaties Latvijas sporta nozīmīgāko balvu pasniegšanu 14. janvārī bez 20:09 TV3. Organizē Latvijas Olimpiskā komiteja, atbalsta Latvijas izglītības un zinātnes ministrija, ceremonijas partneri Latvijas valsts meži, Rimi, Air Baltic. Mūsu dabā ir meklēt gaismu. Liekties pret to, kā augstlietas pret logu. Mēs svinam saules gaismu pēc ziemas, mēs iededzam to paši, mēs ieraugām to citos. Un šatad mēs ceram uz gaismu tuneļa galā. Jo gaisma ir mūsu viss. Tieši tāpēc mūsu uzdevums ir ienest gaismu tavā ikdienā, visā tās spožumā un dažādībā. Lai tā nokļūst pie tevis caur vadiem, caur viļņiem, caur megabaitiem, caur sirdīm, caur vārdiem, caur darbiem. Pieslēdzies gaismai. TV3 grupa. Dzīve solīja laimīgu nākotni. Nepagāja gads. Ukrainā iebruka Krievija, ieraujot visus kara neprātā. Они не звери, они не должны стрелять в гражданских. Startautisks koprojekts. Baltijas Ukrainas seriāls, kas radīts pēc kara bēgļu stāstiem. Piedzīvojot savām acīm. No 16. janvāra darbdienās 8:50 TV3. Šai ceļojumā tevi var aizvest vienīgi varonisko, izskolojuši džungļi. Varoniskas nepakļaujas šantāžai. Skaties leģendu par Tarzānu. Šovakar 8:50 TV3. TV3 un GO3 piedāvā. Gaidi! Viesnīcas durvis jau atkal būs vaļā no februāra TV3. Esi nogurusi no mājas soļa un bērnu pieskatīšanas? Ļauj mēs tevi palutināsim! Un lai tētis tiek galā ar visu, par katru paveikto uzdevumu saņemot naudu! Piesakies leģendārajam šovam Tētā nedienas! Tu esi to pelnījusi! Un viņš arī! Radīt savām rokām var katrs! Atbrīvo prātu radošumam! Atsvaidzini telpu ar jaunām idejām. Raidījums tavai iedosmai. Uztaisi pats. Darbdienās 6:10. TV3. TV3 grupa saka paldies. Mīši paldies jums, ka šajā grūtajā laikā jūs nākat palīgā mūsu bērniem. Viņiem jūsu palīdzība ir ļoti vajadzīga. Un neviens cits, kā tikai mēs, Latvijas cilvēki, varam būt tie, kas viņus atbalsta grūtā brīdī. Un paldies, ka ļaujat ticēt tam, ka mēs dzīvojam patiesi sirsnīgā un labā pasaulē. Lai mums skaista Latvija un veseli bērni. Paldies jums! Tūlīt izklaidēs likumsargs ar 4 ķepām. Komisārs Aleks. 6:00. Dienas svarīgākie jaunumi TV3 ziņās īsumā. Bet tad iedvesmas stunda ar šovu uztaisi pats. Paliec kopā ar mums!